Re, viss ēters ir te! Līdz ar krāvu apjomu krītumu valsts akciju sabiedrībai Latvijas dzelzceļš vairs nepietiek naudas dzelzceļa uzturēšanai. Un tāpēc rīt valdība lems par papildu naudas piešķiršanu uzņēmumam, lai nosāktu izmaksas par 2021. Gadu, izdevums par darbinieku sociālajām garantijām un infrastruktūras uzturēšanas un modernizācijas izdevumus. Un plašāk Ilja Kozins. Liela daļa Latvijas dzelzceļa pārvadāto kravu nāca no Krievijas, taču šīs valsts ilgstoši agresīvās ārpolitikas dēļ tranzīts faktiski apstājās. Tādēļ Latvijas dzelzceļš ir nodācis sarežģītā situācijā. Ir jādomā par uzņēmumu finansēšanas modeļa maiņu, pārliecināts finanšu ministrs. Kravu apgrozījums ir mazāks nekā, lai to pietiktu uzturēt visu šo infrastruktūru. Viens ir skaidrs, ka ļoti nopietni jau ir jau daudz vairākus gadus jau ir nepieciešams šie te valdības līdzfinansējumi, un mums ir jādomā par jaunu finansēšanas modeli Latvijas dzelzceļam, kurā mēs pārdzīvojam šo te sarežģīto laiku. Uzņēmumam ir vajadzīgs līdzsver maksājums – 30 miljonu eiro, lai varētu sekt izmaksas, kuras radušās pagājušajā gadā. Runa ir par sociālām garantijām un dzelzceļa modernizāciju. Te divi svarīgākie bloki ir tieši sociālās garantijas, lai būtu iespēju nodrošināt tās Latvijas dzelzceļa koncerna darbiniekiem. Otra sadaļa ir šie infrastruktūras objekti, peroni jaunajās trasēs, līnijās, kurās sāks startēt, kurās sāks braukt jaunie vilcieni, tā kā arī šī sadaļa ir svarīga turpināt. Par papildu naudas piešķiršanu rītdienas sēdē lems valdība. Kā norādīja satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs, uzņēmums varētu iztikt bez valsts subsīdijām pie kravu apjoma 25 miljonu tonnu gadā. Šogad kravu apjoms ir 19 miljonu tonnu, bet nākamgad tiek prognozēts kravu apjoms 16 miljonu tonnu. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.